Uz brīdi, kad kuldīdznieku iemīļotā tēlnieces Līvijas Rezevskas skulptūra strūklaka, meitene ar ūdens krūzi pēc atjaunošanas atkal sāk darboties, noraudzīties atnākuši daudzi. Tā 1905. Gada parkā nolietota pērnā gadsimta 50. Gada beigās lieki piebilst, ka laika zobs nebija saudzējis ne pašu skulptūru, ne ūdens mehānismu. Līvijas meitenē ar ūdens krūzi. Vairāk nekā 15 gadi nebija ūdens. Tas nu tāds fakts, bet nu tagad nu citā veidolā. Tā skulptūriņa viena no pirmajām Līvijas un viena no mīļākajām. Es priecājos pa katru strūklaciņu, pa katru labu objektiņu, kas ir uztaisīts. Un laiks ir tāds taisni pēc Anniņas. Meiteni ar ūdens krūzi kuldīdznieki mīlīgi iesaukuši par Anniņu. Kad gadu pirms mākslinieces 95. Dzimšanas dienas 2020. Gadā šī skulptūra bija iekļauta arī pilsētvidas vērienīgā Latvijas Mākslas akadēmijas izstādē tēlniecība objekts, mākslinieks Kristians Brekte izveidoja savu interpretāciju – dusmīgā Anniņa, tā vēršot uzmanību skulptūras nobružāto izskatu un vietu. Iedzīvotājiem tas gan negāja pie sirds. Nu, man liekas, ka tagad tiešām forši būs pasēdēt pēc kaut kāda laika, kad paaugsies jau, un visi zaļumi, tad jau vispār būs super. Darbi ilga divus gadus, to laikā atjaunot strūklakas baseins un podests, mainīt strūklakas vadības mehānismus un ūdens apgādes sistēma, ierīkots papildu apgaismojums skultūras un baseina izgaismošanai. Te ir arī jauni soliņi un apstādījumi. Agrāk dobe ieskāva arī priekšējo baseinu malu, tagad tas ir atvērts, baseins ir kļuvis divreiz seklāks. Līdz ar to karstā laikā mēs neliedzam bērniem izbaudīt arī Anniņas ūdens krūzes strūklu tiešā tuvumā, izmantot to kā bradājumu baseinu. Līvija Rezevska ir kuldīgas goda pilsona un autora vairāk nekā 200 skulptūrām dažādās Latvijas vietās. Ieva Benetelda, Lāns Pešavits, Skrundas Televīzija.